Re, viss ēters ir te! Lielbritānijā pagājušajās saimas vēlēšanās bija rekordliels vēlēšanu iecirkņu skaits – 19. Šogad būs tikai 9. Lielāko daļu no tiem organizē brīvprātīgie arī Svansijā, Velsā, kur vēlēšanu iecirkņa nekad nav bijis. Lai balsošana būtu interesantāka, iecirkņa organizētāji nu pat atklājuši latviešu mākslinieku darbu izstādi. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Tad te mums būs vēlēšana iecirknis, tad mēs droši vien. Tad mums būs uz visiem stūriem izlikts tur un ap stūri arī. Un uz vienām durvīm un uz otrām durvīm, ka mums būs vēlēšana iecirknis. Un ja nāks no stacijas, kas ir tieši tur, kaut kādus 500 metrus mazāk. Pie vilciena stacijas var arī atstāt automašīnas, tur ir autostāviet, daudz stāvu. Vēl var atbraukt ar autobusu, tad būs mazliet tālāk tā iešana, bet tāpat tās ir kādas 10 minūtes, varbūt, ko nāk no autobusu. Sestdien no 7 rītā līdz pat 8 vakarā, ienākot pa durvīm teātra foijē ierīkotajā vēlēšanu iecirknī, varēs droši sveicināties latviski. Mēs visi būsim, mēs esam 3 komisijas locekļi, un mēs būsim šeit, jā. Tad mēs sagaidīsim, mums būs kafija no rīta, un pa dienu mēs domājam uzvārīt zupu, jo mums te ir virtuve, un mums ir arī tolets, tā kā tie, kas brauks pa lielāku gabalu pie mums, tad viņi varēs te tā mazliet atpūsties, papļāpāt, novēlēt. Tā ir teātra būdiņa, kur te viskam kam tiek izmantot dažādām bērnu nodarbībām un visādām lietām, bet mēs piekārsim aizkariņu, un tā mums būs balsošanas būda. Pati vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja ir profesionāla māksliniece. Tieši viņai radās ideja par izstādi, kas arī kopīgiem spēkiem tika realizēta. Uztaisīt izstādi kopā ar vēlēšanu iecirkņu atklāšanu, lai varētu izveidot tādu tā kā kopienas sajūtu. Nevis tikai oficiāli jūs atnākat šeit novēlēt, bet mēs aicinām nākt novēlēt un iepazīties. Diemžēl 1. oktobrī visā Lielbritānijā notiks dzelzceļa darbinieku streiki. Tādēļ balsotājiem laikus jāplāno nokļūšana izvēlētajos vēlēšanu iecirkņos. Visiem jāiet vēlēt ir obligāti. Citādīgi mēs paši esam vainīgi un nav ko sūdzēties pēc tam, ka nav tā kā vajag. Kā tikās daudz ir vēlēt? Es ceru, ja cilvēki tiešām ir atbalstījuši to, ka arī tik daudz to vēlēšanu iecirkņi, tad es ceru, ka arī cilvēki uz tiem ies. Ārzemēs balsot var jebkurā vēlēšanu iecirknī. Tādēļ mākslas mīļotājs sestdien var droši doties uz Svanziju. Tik jāceras, ka līdzi jāpaņem Latvijas pase vai EID karte. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Svanzijas, Lielbritānijā.